Viena no lielākajām Ukrainas atbalsta akcijām, kas aizsākta Latvijā, ir trīs dimensijās drukāti granātu stabilizatori. Latvijā ražotie stabilizatori guvuši plašu popularitāti Ukrainas karavīru vidū, un tagad astītes granātām, kā tās tāds mēdz dēvēt, palīdz drukāt cilvēki no vairāk nekā 10 valstīm, un esot jādomā, kā atrast līdzekļus darba turpināšanai. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Pirmo reizi ar Jānu tikāmies pagājušā gada augustā, kad viņš ķērās klāt Ukrainas karavīru atbalstīšanai, printējot granātu stabilizatorus, kurus no droniem Ukraiņi var mest ienaidnieka virzienā. Tad to darīja viņš un vēl daži ar jau esošajiem 3D printeriem. Šo es nopirku par aptuveni 300 eiro, bet viņam vairs nav pilnīgi nekas no oriģināla, viņam viss ir pārbūvēts. Tagad viņa iniciatīvai sekotāji ir 16 valstīs un izprintēti vairāk nekā 3000 km ar plastmasas masu, jeb vairāk nekā 700 tūkstoši astīšu. Lai cik dīvaini tas neskanātu, šoreiz ar viņu tiekamies autobusā. Valmieras pilsēta atbalstīja mani ar šādām darba telpām mūsu biedrību, jo bija grūti divstap dzīvoklī ar to printeru darboties, kad visu laiku jūtu to plastmasas smaku. Norakstītajā autobusā tiks izveidota neliela darbnīca, lai veidotu dronu palaišanas platformas un citas frontē noderīgas lietas. Runājot par granātu stabilizatoriem jeb astītēm, beidzot sasniegts sākotnējais sapnis. Tagad tās tiek ražotas jau teju industriāli ar spiedliešanas mašīnām jeb presformām. Viena no tām atrodas Vācijā un astīti izgatavo nevis 16 minūtēs, bet 10 sekundēs. Tagad gan Ukrainā ir jauni lūgumi. Arvien biežāk tiek izmantots konfekšu granātas, kuras karavīri paši piepilda ar sprāksvielām. Šeit pa vidu tiek liktas sprāksvielu, apkārt tiek liktas gultnīšu lodītes, tālāk uzskrūvē vāciņu un šeit ieskrūvē detonātoru. Viņi ir daudz drošāki par pārtaisītajām granātām, daļ kurām daudz ir zaudējuši pirksts. Tās izgatavot prasa daudz vairāk materiāla un drukāšanas process arī vairāk kārtīgi paildzinās. Bet printēt gribētāju pietiek. Nepietiek gan naudas, par ko to darīt, jo pieprasījums vienmēr pārspēj piedāvājumu. Jānis norāda, ka organizācija 3D Savvaļas bites tagad ir ar kapacitāti, ka viena mēneša laikā tikai 3D printeru materiālam nepieciešami 5000 eiro. Naudas pietiek vēl diviem mēnešiem. Lielākā daļa cilvēku nevarēs no saviem līdzekļiem drukāt, neizslēdzot printeri. Tad var sarūkt ražošanas apjomu līdz 10 reizēm. Viņus ir iespējams atbalstīt ziedojot naudu Ukrainas atbalsta biedrībai, norādot, ka tas paredzēts Savvaļas bitēm. Jānis gan cer, ka tagad, kad sasniegts ir šāds ražošanas apjoms, organizācija varētu vismaz daļēji atbalstīt valsts. Jo gan man pašam, gan daudziem citiem, kuri ir administratori, ir pietiekuši liels finanšu grūtības, tas arī prasa diezgan daudz laiku. Un mums ir bijis tā, ka vienam no administratoriem ārzemēs gandrīz izjuga ģimeni, jo viņš tik daudz laika veltīja visam šim. Viņš norāda, ka droni jau sen pierādījuši savu vērtību kara laukā, un ja izdotos vienoties, ka piemēram Eiropas Savienība tās pērkā atbalstu kaut vienas Himars raķetes vērtībā, izdotos beidzot nodrošināt visus pieprasījumus no Ukraiņu vienībām. Kamēr tas nenotiek, tikmēr Savvaļas bites lūdz ziedot un turpinās atbalstīt Ukraiņas aizstāvjus. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.